Šķiet, mēs visi pazīstam Raimondu Paulu no koncertiem, intervijām, daudzajiem stāstiem, bet kāds maestro bijis pirms gadiem 40, 50, 60? Jaunākai paudzei komponistu radošie pirmsākumi ir mazzināmi, arī Paula mazmeitām. Saspringtajā pirms jubilejas laikā maestro atvēl pāris stundas, lai kopā ar mazmeitām Annu un Moniku pārskatītu kino dokumentētos kadrus. Palkungs, sāksim ar pašu pirmo kino fragmentu, kur var atrast kino arhīvā. Tas ir 1957. Gads, Raimondam Paulam 21. Gads. Jā. Kino žurnāls Padomu Latvija, jaundibinātais Rīgas estrādes ansamblis, dzied Valentīna Butāne pie klavierēm. Raimonds Pauls. Ansambļa pianists Raimonds Pauls pirmajai programmai veltīs dziesmu Vecpilsēta. Savu sapņu, savu ilūzīmā, es vakaros tur kleņoņu ar vijā. Šito atceries? Šo dziesmu spildā Valentīna Butāne. Es gaidu, tevi gaidu, bet tu nenāc, tu nenāc, esi aizlikā. Jā. Jā, toreiz tiem sākumi tādi biga. Nu, visādā ziņā šodien tu var tādu vieglu smaidu. Jā, paskatās. Daudz no mani kolēģiem jau vairs nav sap dzīvējiem. Man liekas, labi izskatās. Jā. Vēl joprojām. Smietlīgs. Jā, man liekas smietlīgs. Es gaidu! Tu režisors vienmēr ļauj, nu pasmaidu nevajag dienmēt. Jo tās jau bija kinofilmas, ko uzņēma, ja? Tā ir kinofilma. Portreti. Tā saucas Raimonda Paula skaņdarbs, klatskaņos Maskavā, Visavienības jauno komponistu darbu skatē. Jāsaka, ka par estrādes muziku strīdās vēl joprojām gan kritiķi, gan komponisti, gan arī klausītāji. Skaidrs ir viens, estrādes muzika patīk visiem. Arī es galvenokārt rakstu estrādes muziku. Manuprāt, estrādes muzika jābūt melodiskai, aizraujošai un laikmetīgai. Tikai tagad ar skaudību vēl skatos uz savām rokām. Uz rokām es vairs tā nospēlēt nevaru. Tik daudz rādījo bija. Kāpēc? Nu, mums bija ļoti labi. Tajā laikā viena no vispopulārākām tādām mūsu valsts tādām zīmotnēm bija webs. Un arī radiotehnika. Un abi ražo ļoti, nu, prieš mūsu tādām tiem apstākļiem ļoti labs aparāts. Es esmu spīdo, bija neiedomājami populārs. Filmi jau vairs gan neatceros, nevajag.
faktiski jau jūtu to, ka sākās tie latviešu dokumentālisti zelta laiki. Moskvič, zaļš, kaut kur ap 60. Gadu, jau vīdu vai beigam to, kur tur. Pilnīgi jau man viņi pagādāja. Toreiz mums bija tāda laba sistēma, tās bija tās augtās darba rezervas. Tur bija tāds priekšnieks, kas, es viņu uzskatu, ka viņš ļoti daudz ko labi izdarīja Brodels. Un viņš panāca, ka man bez rindas pārdeva. Moskvič, kas pēc tam sabeidzi man nervu sistēmu un dažādi, kas ir. Kur katru otro dienu vajadzēja remontēt. Ierakstu studijā, top skaņu platē ar jaunām Raimonda Paula dziesmām. Paldies Dievam, piefiksēts arī tas darbs šajā izcilajā studijā, kas te bija kādreiz reformātoru baznicā. Padomu laikā tu poļi restaurēja viņu un uztaisīja kā lieliski ierakstu studiju. Ja tie ieraksti šodien, ko mēs vēl varam klausīties vecajās platēs, jā, viņi nav pārspēti savā akustiskā skanējumā, viņi nav sliktāk par to, ko šodien dar. Jo viņi pat nav vēl labāk. Bet, nu, tas tā bija. Pie vistās, nu, tā tehnika bija faktiski parasta lenta. Ierastīties nebija viegli. Tā salīmēt neko nevajag. Tu vajadzēja dziesmu dziedāt no sākuma līdz galā. Ja kļūdījies dziedu no galā, no sākuma līdz galā. Jā, arī vieglajā žanrā strādāt nav viegli. Vai bija jāstāv rindā? Nopirkt plāt. Nu, sevišķi, ka pirmā parādījās un tā tālāk bija tur. Pie tam platēm, piemēram, pielikt klāt, vēl vajadzēja kaut kādu grāmatiņu nopirkt arī. Jā, nu tie laiki bija diezgan... Bija saistīts vēl ar maniem tiem autorkoncertiem, kas tur bija tādos nenormālos daudzumos. Rīgā viena es nospēlu pēc kādas 90 punktu. Dabīgi ir jau patīkam noturēties, teiksim, kaut vai 10 gadus uz skatuves un zināt, un jūsdams to, ka cilvēki tev joprojām pret tevi izturas ar kaut kādu cieņu un mīlestību. Tas ir pats galvenais. Maestro, maestro, ansambli modo, diezmiņu sacerī. Nu skaidrs, jā. Sēdu skatu, sēdu brīdus, šulīt man pie sano, sano. Tā nav dzīve, tas ir kino. Raimonds Pauls publikā neatrodas nejauši. Rit muzikla Māsa Kērija pirmizrāde. Tu iestudējuši Kārlis Pamša, Jānis Skajaks un Janīna Pankrāte.
Kas tagad dzied? Nāk vēl par zmaigzni, dan laikā. Mums vēl ir tāds teatrs? Vairs nav, nē. Savu laiku nodzīvoju, diemžēl, bet neko izdarīt vairs nevarēs. Maska ir faktiski viens atlatinājums no mani labākiem darbiem, pateicoties vairākiem dziedājumiem, kurus arī es savā jubilejas koncertā esmu ieslēdzis šos numurus tieši no Maska ir. Много всякого пускай, пусть оставят все меня, только ты не оставляй. И можно дальше, господи. Да пребудешь ты во мне, с детства мне любимый край. Для кого ты там что-то да-да-да-да, для меня ты стала. Pugačov ir Pugačov, viņa ir mākslinieca, labi dziedātāji. Viņas dabīgi pabūt kopā, teiksim, uz skatuves, un tas ir visādā ziņā. Tu jūti, ka tur ir tu cilvēks atdod sev visu uz skatuves, ja? Ničo vas nietu. Nu, bet es esmu tādā ziņā vismaz priecīgs, ka manā viņiem iznāca savā laikā sadarboties, un šis... Daži numuri tik veiksmīgi uztaisīt. Tā. Te tikai mūziku piši, mūziku, vismaz viņi to redzēja, to, kas tur darījās dziesvētkos. Pēc visiem tiem dažiem gadiem, kad viss tas it kā varēja sagrūt, paldies Dievam, tas viss pagriezās tā. Un tā esam ātri redzēja, kā publika man tur uzņēma, un viss tas viņi tādi bija liels gandarījums par visu to. Cik es kādreiz jaunībā viņu gribēju, lai viņš ilgāk iet pie klavieriem, tik tagad man ir jāpārtrauc, lai viņš tik daudz nemācās, ka viņš pat daudz atdodas tai muzikai. Un dēlis ļoti mīlē, man viņš ļoti mīļš. Nenormāli esmu mīlējusi viņu. Nu, tā tikai lūdz, lai nekas viņam negadīties un lai viņš turpinā. Vispār par saviem vecākiem es nevaru, es pat to nevaru iestādīt, es priekšu, lai es kaut ko sliktu viņam patikt. Es esmu priekš viņam slikt darīs šo to, jā. Tā ir slikt, tā ir man vaina. Un es vispār brīnos, kā šiem vienkāršiem strādnieku cilvēki, ar kādu mīlestību viņi runāja pa muziku. Viņi jau nav beiguši nekādas tur skolas, nekas tam līdzīgs nav. Bet attieksim, teiksim, pret
pret tādu mākslu. Viņam bija kaut kāda vienreizēja. Man necāka, es kāds vairs satiku manu mammu vai manu tēvu. Es bērnībā satiku Opas tēvu, bet tiemžēl es nepazinu tā, kā es gribētu. Bet paaudzināšana es tā īsti nezinu, tad daudz ko... Nē, nu vairāk tur par to varētu runāt tieši Anekti, jo mans tēvs jau ministru ņēmās. Tagad stāsts, kā viņš tur ar viņiem tur kāvies un ņēmies. Un tad sevišķi arī ar māsu to dēlu, kas tur viss ir Baltezerā darījies un tā tālāk. Ko viņi tur ir strādājuši visu Dievs pasargi, tur ir man kā jau bērni. Savā laikā, un tas tālāk šī jau paudzīt, jau mēs jau faktiski būtu jau neko. Un viņiem vecrākiem viņi tikai var tā no fotogrāfijām spriest. Holgeram, labam vijulniekam, lielajam Pēterim, pianistam, viņu mūzikas skolotājam Villijam un Raimondam Paulam raisās saruna par protesta dziesmas popularitāti. Pazinu, kas tas sēdīs. Šajā dienā rostokieši viesojas mūsu pionieru ģimenēs. Holgers paliek šeit un ir Anetes Paulas siemiņš. Oh, un Anete vēlas, lai Holgers aizvestu līdzi paliekošu iespaidu par mūsu tautas senatni. Baigi jocīgi, kad pierad pie fotogrāfijiem un nekad nedomā, ka redzēs video, un tad neliels šoks ir, jāsagodīgi. Es to negaidīju. Pirmā reize, kad jūs redzat mammu pusaugšu gados video vai? Jā. Ātri paskrējušas 10 dienas, bet draudzība tikko iesākus. Kādu lomu meitē jūs dzīvē? Viņa man mantiniet. Vienīgā. Mantiniet man. Un vēl bijusi pretendents. Kādam jau būs jāatdot tā māja Baltezera. Un vēl tas viss tas. Jau jau vēl tur kaut ko čīkstē. Vai gan mūzika nodarboties, es biju kategoriski pret. Jo es tādī zaļķī, kurā es esmu gājis cauri, es negrinēju. Man ir sevišķi. Un tā kā dziedātāji, un tā tālāk, nelaimīgi cilvēki. Uzvilkt jaunam darbam velkus. Viens jau to nemaz nevar. Tā ir traki nopietna, precīza un saskaņota darīšana. Jau kuro gadu to dara Almas tante, Annas tante, mamma, Paulis un, protams, arī tēvs, kurš laikam vislabāk zina Edītes steļu knifus, jo pats tās kādreiz uzmeistarojas. Jā. Tā. Un vēl drusiņu tas pašu. Jā, vēl. Tur kaut kas. Tā. Mums attiecības viņš ir bijis diezgan tāds, nu tāds. Tāds īpatnējs. Tas dzīves gan man, gan māsai kaut kur tik vienkārši nav gājis nevienam, jā, bet, nu, lai gan, nu, tagad, nu, atkārtunājot, es, cik es varu, dabīgi es palīdzu, māsai viņam palikusi vien pat, un es esmu vienīgais, faktiski, tas atbalsts punkts, kas viņam vēl ir. Un tas tā, manam, bet to mēs redzam, kādu lielisku darbu savā laikā ir taisīt, un kas tur ir ielikts pa milz darbu. Svētki arī vecākiem Almai un Valdemāram Pauliem. Lai paliek jūsu noslēpums, sirmie Pauli, cik rūpju atdots Edītei, cik pacietības dāvāts Raimondam. Lana, jūs kā Raimonds sievu vislabāk pazīstat viņu. Kāda ir viņa konflikta pašam ar sevi? Tas ir tas noslēpums, ka viņš nevienam nerāda. Vispār viņš ļoti stāds. Tā ir Lana, jā. Viņš nav atklāts cilvēku, un ja viņa kaut ko moc, viņš jau ar citiem nedālās.
Viņš ir tāds ciets un ne pa saviem sapiem, ne pa saviem problēmām ne ar vienu nedalās. Ar ko tas saistās? Tas ir rakstura. Tāds viņš piedzina. Viņš nekad nebija atklāts ne ar savu māti, cik es atceros, ne ar tēvu. Viņš vēl pats pa sevi. Tā kā kaķi, kas saigā. Un šausmi kautrīgs. Un viss šito bravuru, tā ir tikai maska. Nu, ko mēs viens otram tur paldies, tā kā teiks, ka es kaut ko falšu, kaut ko te... Nē. Mēs darījām. Viņam daudz ko ir atbalstījusi, viņa regulē arī viss mans, tas, teiksim, zinām, jautājums, kas saistās ar mani ārienu, ar mani tērpiem, ar mani uzvalku, ar smaržām, ko es lietoju. Bet tālāk viņa dikta savas noteikti. Pamatā viņa man uzskata par bezgalmīgu cilvēku. No, lai viņa tā uzskata, tā es māku, to es ģērbu. Bet nopietni, vajag tā, es gribu labāk to ar tādu vieglu smaidu par to runāt, jo man tiešām varbūt ir laimējies. Es to nenoliedzu. Nu, ko tur daudz par tādām lietām runāt? Jūs visi ģēni un es arī. Izdarīs pavisam rīko. Tas tā kā bija, divreiz mī bemols, ja? Tikai to stāv, ka mēs spēlējam to kā, nu, solo orķestrim. Izspēlējam līdz, jūs atkal nākiet ar to, lai loģi, un... Skaidrs tevi? Lai gan tev nekad nekas skaidrs nav bijis. Davai, spēlē, nu aiziet! Kā viņš spēlē, neviens tā nespēlē, tā neviens arī neprot, bet tur ļoti liels darbs ir ieguldīts, un tāpēc viņš arī, manuprāt, ir tik daudz, ko sasniec ar darbu, un tā kaut kādu konkrētu dziesmu, es nezinu, man nekas, man gandrīz vai viss, man īstenībā ir ļoti grūti klausīties viņu mūziku, jo man vienmēr tā kā raudienas nāk. Kas pārdzīvos laiku, to man liekas pateiks pats klausītājs. Ja viņš pēc 50 gadiem kaut ko izraksta vienu dziesmiņu, tad es arī būšu ļoti priecīgs, lai gan es jau vairs nebūšu noteikti starp dzīvajiem. Šodien bija ļoti forši redzēt visu ģimeni. Tas visus, Edīti un mammu, Anet, un Lanu, protams, tas bija super. Es apsēžos un uzrakstu sev dziesmiņu par prieku sev, par prieku tev. Un ļautiņiem par prieku. Ja grib, lai viņi arī dzīv, jo kur lai es to lieku, kur lai es to lieku. Till my